Valsts uzņēmums Latvijas gaisa satiksme šobrīd starptautiska privātā un publiskā sektora partnerības projekta Opera ietveros kopīgi ar kolēģiem no Lietuvas īstenos sagatavošanās darbus un maršruta plānošanu, lai jau nākamā gada vasarā varētu veikt pirmos kravu pārvadājumu testa lidojumus no Palangas uz Liepāju un atpakaļ. Projektam ietveros bija nepieciešams demonstrēt bezpilota gaisa kuģa lidojumu starp divām valstīm, proti, lai būtu iesaistītas divas valstis un lai būtu iespējams demonstrēt to lidojumu dažādās vidēs. Liepājas lidostē jau šobrīd esot gatava šādu lidaparātu uzņemšanai un tas, kā attīstoties dronu aviācijai, komersanti sāks būvēt Liepājas lidostā noliktavas un kravu apstrādes centrus, esot tikai laika jautājums. Mūsu gaisa telpa ir gatava šādiem lidojumiem, ja? Tad, nu, ne tikai, ka ražotājs uzražojas tādu gaisa kuģi, kurš to spēja izdarīt, ja? Bet gaisa telps pārvaldnieki, ja? Spēja salāgot to ar esošo struktūru. Drona aviācija var iedot ļoti lielu stimulu tieši reģionālo lidostu attīstībai, jo šie pakalpojumi ir pa krietni zemākām izmaksām, viņiem ir augstāka konkurētspēja un arī ļoti liela mobilitāte. Testa lidojumiem paredzēts izmantot drona modeli, kuras spārnu vēziens ir aptuveni 13 metri, garums 12 metri, augstums 3 metri, maksimālā pacelšanās masa 1,7 tonnas un tiespēja pārvadāt līdz 460 kg smagu kravu. Maršruts vēl tiek precizēts, jo jaņem vērā dažādi riski un apstākļi, piemēram, lai izvairītos no vietām, kur lidojumi dažādu iemeslu dēļ nav atļauti. Lidojuma augstums būs virs 600 metriem. Šādu veidu lidojumi varētu attīstīties, piemēram, vai Latvijas iekšzemē, vai tas ir pārrobežu lidojumi, vai arī lidojumi pat pāri Baltijas jūrai. Ja mēs spējam no šīs pārrunājuma komponentes kaut ko izņemt ārā šo te izmaksu uz pilotu atalgojumu šai mazajos, nelielajos pārvadājumos, tad šis te pārvadājuma segments kļūst arī komerciāli pamatots. Testa lidojumus maršrutā Palanga Liepāja Palanga paredzēts veikt nākamgada augustā, un pēc to rezultātu izvērtēšanas projektā iesaistītās puses varēs spriest, vai nepieciešami vēl kādi tehniskā nodrošinājuma uzlabojumi, vai arī jau uzreiz varēs ķerties pie regulāru pārvadājumu grafiku izstrādes. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.